Kāpēc dažreiz gribas vienkārši izgaist? Tā nav vēlme nomirt, bet gan meklēt vieglumu. Gribēt neeksistēt nav tas pats, kas vēlēties mirt. Tā ir kāre pēc atelpas, vēlme aizbēgt no visa smagā. Bez sāpēm, bez atbildības, tikai vienkāršība. Varbūt šī sajūta tevi pārņem cilvēku pārpildītā telpā, kur sarunas saplūst un tu jūties mazs, neredzams, zudis. Vai varbūt naktī, kad prāts kļūst skaļš un atgādina par katru slogu, katru nepiepildītu cerību, dzīve mēdz būt nogurdinoša. Nepārtrauktās prasības, nebeidzamā skriešana. Reizēm doma pazust šķiet kā vislabvēlīgākā vēlēšanās, ko varam sev sniegt. Bet te ir kas klusi spēcīgs. Pat visdrūmākajos brīžos, kad viss šķiet veltīgs, mums joprojām ir izvēle turpināt elpot, turpināt kustēties. Šī vēlme pazust var kļūt par zīmi, lai pārskatītu savu dzīvi, atbrīvotos no tā, kas tevi nomāca. Varbūt tas ir par dzīves vienkāršošanu, atkāpšanos no cerībām, kas nekad nebija tavas. Varbūt tas ir par mazu miera mirkļu atrašanu un izvēli tos noturēt. Atceries, pat savos smagākajos brīžos tava klātbūtne rada viļņus. Pasaule var nekad nebūt pilnīgi mājīga, bet tā ir mazliet mazāk tukša tevi tajā.